Labdien! Šodien ir mūsu semināru trešā diena. Un mēs strādājam ar latviskās dzīvesziņas ieviešanu tautvaldībā. Un šī nometne saucās Baltu Rāmava. Mēs atrodamies Izumos, Villas muižā, Ropežos. Un ir 12.015. Gads. Šodien ir 12. Augusts. Un šodien mēs strādāsim ar tēmu, kam tie kalni, kam tās lejas, kam tie kupli ozoliņi. Un šī tēma attiecas tieši uz īpašumiem, uz zemi un uz zemes reformu. Un šodien mēs tāpat tās runāsim par dzimtes veidošanu un atgriešanos pie dabas. Bet es atcerējos, ka vakar es vēl aizmirsu pabeigt vienu tēmu, un tas ir par pamatiedzīvotāju. Kā definēt, kas ir pamatiedzīvotāji? Un tāpēc es iesākšu īsi ar to, jo tas ir ļoti būtiski, jo vakar mēs runājam par pamatiedzīvotāju tiesībām, par deklarācijām, bet kas tad ir pamatiedzīvotāji? Kā to definēt? Jo viss sākas ar definīciju. Jo bieži mēs strīdamies tikai tāpēc, kad vienu un to pašu vārdu mēs tulkojam pilnīgi atšķirīgi. Tādas domstarpības pilnīgi nevietā rodas dēļ tādiem vārdiem kā nacisms, tautisms, fašisms. Un tāpēc, piemēram, vārdu fašisms citi cilvēki tulko kā visjaukāko savas tautas aizsardzību, aizsardzības veidošanu. Bet citiem tas ir genocīds, ja? Un tāpēc vajag precīzi nodefinēt šos vārdus, lai mēs varētu beidzot saprasties viens ar otru. Un definējot vārdu pamatiedzīvotāju, tas ir ļoti būtiski, lai varētu pēc tam sakārtot nāciju, izveidot to. Ja? Tāpēc, kad pamatiedzīvotāji slēdz līgumus ar tautām savā tēvu zemē, visām dzīvojošām tautām, kuras var būt lojālas pamatiedzīvotājiem. Un tad veidojas nācija. Un tai ziņā vārds nacisms varētu būt ļoti skaists, jo nācija ir kaut kas ļoti skaists. Tā ir vienota tauta, kas ir savā tēvu zemē, izveidojusi vienotu loku ar visām tautām savā tēvu zemē. Tā ir nācija, ja? Kur stāv un krīt viens par otru un ir uzticami viens otram. Un, bet, diemžēl, nacisms nozīmē patreizējos medijos kaut ko pavisam citu. Tas ir saistīts ar nīstošu rasisma paveidu, kas ir neiecietīgs pret citām rasēm. Kam nav nekāda sakara ar nāciju. Tas ir tīri pretēji pilnīgi nīstošam nacismam. Un tāpēc mums tomēr nāksies šīs definīcijas sakārtot un varbūt pilnīgi tās pārtaisīt, lai beidzot varētu saprast viens otru un sākt lietot vienas un tās pašas definīcijas. Un atgriežoties pie vārda pamatiedzīvotāji, šobrīd vēl, kad mums nav līdzekļu priekš plaša zinātniskā pētījuma, kur varētu piedalīties daudz un dažādi viedi ļaudis, tad ieskicējot tēmu ir piedāvāt divu veidu definīcijas. Tātad pamatiedzīvotāji plašākā definīcijas formā būtu tie cilvēki, kas ir dzīvojuši šajā zemē daudzās paaudzēs. Tā ir viena definīcija. Un
tauta, kas ļoti labi ir definējusi savas aizsardzības zinātni, tajā ziņā, ka viņi ļoti smalki to ir izstrādājuši, ir žīdi. Un no viņiem mācoties, šī definīcija varētu būt līdzīga arī latviešu tautai. Un tas būtu viens variants, kā strādāt ar vārdu pamatiedzīvotāji. Un tad šajā gadījumā, protams, tur ir arī etnoģenētiskais aspekts un valodas aspekts, bet kā tur tas ir iestrādāts, tas ir, ja ir trešajā paaudzē kāds no latviešiem tev radu, senčos, tad tu, piemēram, esi latviets un tā to varētu definēt. Bet ir vēl variants divi. Variants numur divi. Un tas ir pavisam savādāks tajā izpratnē, kad, ja mēs salīdzinām vārdu pamatiedzīvotāju, kā viņš cēlies no burtiski aborigēna, no vārda indigenous, angļu valodā, kas tad sekojoši doma pavadiens rodas, kad aborigēni ir tie, kuri ir pirms kristietības laika, protams, jo jūs taču neteiksiet, kad indiāņi Amerikā, kas ir īsteno pavisam citu kultūru nekā viņu senči, ir aborigēni. Tas netiek definēts, ja? Un tajā aspektā, pat ja viņi etnoģenētiski ir iespējams saglabājušies kā indiāņi, bet viņus nevar pamanīt nemaz kā indiāņus, ja viņi ir uzsūkušies citās ticību paražās un kultūrās. Un tāpēc pēc otrās definīcijas iznāk pavisam savādāk. Pēc otrās definīcijas iznāk, kā pamatiedzīvotāji ir tie, kuri šeit gan etnoģenētiski atbilst senlatviešu statusam un arī pēc savas kultūras ticībā un garīgumā pielieto senlatviešu kultūru. Ja? Un te vēl varētu rasties jautājums, vai tas attiecas tikai uz latviešiem, jo ir jau arī iespējams, ka šeit dzīvoja kādi inglingi, kas bija krievi kādas ciltis, un kuriem ir ļoti līdzīga sena ticība kā kultūra. Un kāpēc gan, lai tie nebūtu pamatiedzīvotāji? Ļoti iespējams, ka arī vēl kāda tauta varētu pieteikties, varbūt tās kaut kur tur ap Baltkrievijas nomali vēl arī ir kādi Baltkrievu kopienas, kuras tur varbūt tās arī kā pamatiedzīvotāji jūtās. Un, bet visā visumā tas otrais definīcijas veids, viņš pieturās vairāk pie ticības. Kā tad ir ticība? Un tādā gadījumā, pēc otrās definīcijas, pamatiedzīvotāji būtu taisni dievturi. Dievturību un daudzdievību piekopjošie senlatviešu un iespējams arī citu. Citās valodās runājošo seniedzīvotāju kopienas. Tas bija tas jautājums, kuru es vēl aizmirstu vakar paskaidrot, kāds varētu būt redzējums, kurā vajadzētu, protams, turpināt arī jums paust savu viedokli un uzlabot šo redzējumu ar daudz jo precīzākiem formulējumiem. Un, nu jā, un tur, protams, pienāk klāt arī jautājums par rasi kā tādu. Abos šajos gadījumos, abās pamatiedzīvotāju definīciju formās, tas ir jautājums par
āriešu rasi, kā to sauc. Un, protams, ka tai arī ir tiesības tikt aizsargātai, un tur ir vairākas teorijas par rasu jaukšanas problēmām arī, un būtisks jautājums tur ir, kad hipotēzes dalās, un īstenībā ir jāskatās pēc prakses, kādi ir rezultāti, un Lietuvā es satiku ļoti cilvēkus, kas bija studējuši rases jaukšanas jautājumus 30 gadus, un viņu secinājumi bija, kad oficiālais zinātniskais viedoklis ir melīgs, un rasu jaukšana izraisa pat neauglību. Pirmajā paaudzē viņa nav tik uzkrītoša, bet arī un asins slimības tur ir un viss kaut kas. Bet otra hipotēze, protams, oficiālā ir tā, ka tas ir ļoti veselīgi un asins vajag jaukt. Man personīgi, no personīgās dzīves var tikai piemetināt, kad man pašai vecā māte ar vecotā bija brālēns un māsīcu, tu patās no Rēzeknes. Un viņa pat pāvestam rakstīja, lūdzot atļauju laulāties, jo viņa bija ļoti tuberati. Un piedzina viņiem 5 bērni, un visi bija veseli, un es esmu mazmeitiņa. Un jūtos varena stipra un vesela. Esmu izgājusi caur ugunu un ūdeni. Bet es tiku maldināta personīgi un salaulājos ar lībieti, un manas meitas nav veselas. Nu, tāpēc arī iespējams šī otrā hipotēze man liekas mazāk ticam, bet, protams, mēs visi esam atkarīgi no savas pieredzes. Bet runāsim tālāk. Šī dienas tēma, oficiālā trešā tēma, mums ir pavisam... Jā, mēs atgriezīsimies starp citu pie šīs tēmas par pamatiedzīvotāju definīciju. Arī turpinājumā, kad mēs runāsim par dzimtas veidošanu un atgriešanu uz dabā. Bet pa priekšu mums ir tāda milzīga laime šodien, kad tieši, kad mums ir paredzēts runāt par zemes reformu un darbu, kurš uzvarēja mūsu taktikas komisijas konkursā, kuru jūs varat atrast mājaslapā labie.lv. Viņš laikām ir palicis sirturē. Nē, nav gan. Nē, ir gan. Var redzēt apstīties. Uz galda? Galda, ne? Nu, tas, jā. Bet tāpēc mājaslapā labie.lv taktikas komisijas apakšlapā jūs varat lejuplādēt darbu, kas uzvarēja taktikas konkursu gadu atpakaļ, un tas bija taisni Laidenēs, kaut kur kādus 14 mēnešus atpakaļ, un šis darbs bija par laukiem, par atgriešanos pie dabas un par zemes reformu, kas ir vajadzīga priekš tā, lai to īstenot. Jo mūsu jaunā paaudze cieš un izbrauc no Latvijas tieši tāpēc, ka viņai nav dota iespēja atgriezties pie dabas. Un tas ir atlīdzams tikai īstenojot to, kas reiz jau bija. Zemes reformu īstenoja Brīvvalsts, nu jau teju 100 gadu atpakaļ. Un zemes reformu mums vajag arī tagad. Un mums bija, liels paldies, un mums bija tāda
laime, kad mums tika iesūtīts darbs, kas saucās Tāls un grūts būs atpakaļceļš pie izpārdotās tēvzemes, jeb lauksaimniecība kā bezdarba un demogrāfiskās problēmas mazināšanas iespēja. Un šī darba autors ir nemazāk kā Andrejs Lucāns no Burtniekiem. Un tas ir žilbinošs darbs, kurā ir aprakstīts ļoti pamatīgi gan pamatproblēmas, gan filozofiskais piegājiens te ir. Un kādi tad ir tie risinājumi, ja? Bet pats būtiskākais ir piedāvātais risinājums, ir izsakāms vienā frāzē. Tā tad ir brīvzemnieku ciemati un 30 hektārnieki. Cilvēki, kuri ir gatavi paņemt 30 hektārus un kļūt par lielsaimniekiem. Nu, mūsu izpratnē tas vairs nav lielsaimnieks, bet salīdzinot ar brīvzemnieku tas ir. Un šis darbs mums uzrunāja tieši tāpēc, ka ļoti daudzi jaunieši raksta uz Latviešu biedrību un vaicā, kā viņi var atgriezties Latvijā, bet nav nekādu iespēju šobrīd, par kurām būtu vērts minēt, jo mēs nepārvaldām paši nedz savas bankas, nedz Latviešu biedrības, kā tas bija brīvvalsts laikā, nav valsts aparātā iesaistīts. Bet tāpēc arī Latviešu biedrība ir tā organizācija, kura ir aicinājusi Andreju Lucānu veidot un īstenot savu gara darbu caur mūsu struktūru vienību. Un tāda laime vēl notikusi, ka šodien viņš ir ar mums, un es tagad aicināšu Andreju Lucānu, lūdzu šeit pievienoties. Labdien! Vēlreiz skatītājiem pasveicināmies. Jā. Un tātad man šis jūsu darbiņš uzrunāja ļoti, ļoti tieši tāpēc, ka tas ir praktisks risinājums, jo 60 tūkstoši cilvēku, Latvijas pilsoņu, taisni kā jūs vēlaties, ja, varētu būt līdzekļus, lai atgriezties pie zemes. Ja. Un mēs šobrīd taisni veidojam latviešu dzīves telpas atguves procesu, kas saistās ar dzīves vietu, aizsardzību un atguvi, ja, no kredīti bankām ārzemju. Bet, ja mums vēl izdotos izveidot procesu, kur mēs iespējams varētu arī zemi atgūt no ārzemnieku, kaut kādā veidā varētu to zemi arī Latvijas centrālbanka, piemēram, izpirkt no ārzemniekiem, ja? Pamatiedzīvotāju vajadzībām. Jo mums ir deklarācija, kurā mēs esam lēmuši, Latviešu goda tiesa, kad gandrīz 1000 hektāri katrā novadā ir jāiedot pamatiedzīvotājiem, lai dzīvot pēc senču tikumiem. Un redziet, ja mums ir 1000 hektāri kaut vai, ja, tas ir 110 tūkstoši Latvijā hektāri, ja, un tad mēs tur varētu izvērst šo jūsu reformu. Ja. Un tad mēs gribējām dzirdēt tīri praktiski, kā jūs redzat, kā mēs varētu tur rīkoties, lai tas sāktu beidzot notikties. Ko es to varētu, jāsaka, gudru pateikt. Līdzim, no to es apzinos, ka tas ceļš būs tāls un grūts. To es apzinos. Līdzim, nu mans skatījums bija tāds, ka šo ideju piedāvāt Saimai valsts vadītājiem, jo no turienes jau sākās visu, kā saka, projektu būvēšanu un arī projektu realizēšanu.
Nu, jāsaka tā, ka šie gadi, kas veltīti klauvēšanai pie šo augstāko līmeņu pārstāvju durvīm, jā, nu neviens nav norādījis, kā saka, uz maniem ierosinājumiem, kā saka, kādas no ārstniecības iestādes numuru, ka vajadzētu ārstēties iet ar tādiem uzstādījumiem, bet arī atbildes nav saņemtas. Teiksim, argumentētas atbildes es gaidu pa šai dienai. Man viņas interesē, teiksim, dzirdēt. Ir sūtīts tas tālais atpakaļceļš, tas ir valsts prezidentam sūtīts, ministru prezidentam, Saeima. Vienā gājienā tur šķiet, ka 100% visiem deputātiem aizsūtīs. Un būtībā man jau tur, kā tā kā, viena atbalstītāja kundze, viņa teica, ka tur es varētu disertāciju iztaisīt par to, kā viss tas process ir norisinājies. Var teikt tā, ka tas ir bijis tā kā pret kaut kādu mīkstu sienu. Viss ir atkritis atpakaļ. Būtībā kustība šai jautājumā nekāda. Ierosinājums mums ir vienkārši, kad jāsāk šo lietu risināt. Nu, tas, kad Latviešu biedrība paņēma, nu, tas man ir kā aklai vistai grauc trāpījās. Jā, nu, trāpījās, kad ieskatījos, ka tāds konkurss ir un par tādu tēmu, un Latviešu biedrība paņēma, bet nu, viņi arī ir sapņotāji. Protams, sapņi ir skaisti, citi var teikt, ka viņi ir utopiski, bet es teiktu, ka viņi ir reāli. Un man kādreiz pārmet, ka tā ir utopija. Bet tad es varbūt pie redzamākās autoritātes mūsu, pie Kārļa Urmaņa atgriežos. Teiksim, ko viņš varēja domāt par neatkarīgu Latvijas valsti, kad viņa pagaidu valdība bija uzzīta jūrā uz Saratova kuģa klaja. Un visa Latvijas teritorija okupēta no svešām varām, svešiem karaspēkiem. Un neskatoties uz to, ideja par neatkarīgu Latviju tika saglabāta, un beigu beigās neatkarīgā Latvija tapa. Viņa bija 20 gadu viņa pastāvēja, negodīga kaimiņa līgumus lauza. Atsakot, piedzīvojām 50 gadu okupāciju. Zemniekcība pie mums attīstījās ļoti labi. Ļoti labi attīstījās līdz 40. Gadam. Ja salīdzina tā laika ražošanu, teiksim, ar kādu 11. Gadu mani dati, tad var teikt tā, ka 11. Gadā mēs ražojām tikai pusi no tā, ko ražoja pirmskara zemnieki ar zirgu, ar spīļarklu, ar rokas iztekapti, mēslu dakšu. Ja? Atsakot, kāds ir progress? Kāds progress? Un, teiksim, ja es paskatos no šī skatu punkta, ka tagad, kā saka, jā, vispirms varbūt var runāt par pirmskara Latviju, ka sākās visa tā Latvijas celtniecība uz drupām. Latvija bija sagrauta, rūpniecības iekārtas visas izvestas uz Krieviju, kuras neatdeva, kaut gan līgums to paredzēja. Tas nozīmē, ka var teikt, no nulles uzcēla Latvijas valsti. Atsakot, un Edgars Andersons arī, kā saka, vēsturnieks varēja teikt, ka Latvija plauka un ziedēja un bija piedzīvojusi gadsimtos nepiedzīvot uzplaukumu. Nu, ja šodien man vajadzētu izlasīt kāda vēsturnieka vai valstsvīra atsauksmi par šiem aizvadītiem 25 gadiem, nezinu, ko var uzrakstīt. Ja man, piemēram, vajadzētu uzrakstīt, ko es varu uzrakstīt? 345 tūkstoši aizbraukuši darba spējīgi uz ārzemēm, no kuriem liela daļa nekad vairs neatgriezīsies. Tas ir tā kā pēc kara.
kā karš būtu gājis pāri. No padomju sistēmas mēs saņēmām, tomēr lauksaimniecība, nu, viņa, protams, nebija manā gaumē lauksaimniecība. Tā bija industriāla, tā bija, kā saka, kalpu lauksaimniecība. Tāda lauksaimniecība, es viņai nepiekrītu. Bet neskatoties uz visu to, bija daudz celts, uzcelts, un arī, kā saka, zemkopības kultūras līmenis bija pacelts, arī cilvēku piesaiste laukiem bija. Varbūt uzcēla mājas ne tādas, kā vajadzētu, ne tik skaistas un ne tik ekonomiskas, bet viss tas bija. Un ko mēs izdarījām? Mēs vienkārši sakot, visu to sagrāvām. Mēs sagrāvām lielsaimniecību infrastruktūru. Tai laikā bija piedāvājumi. Teiksim, es pats personīgi vismaz piedāvāju, nu, to jūs varat izlasīt Dārzā un Dravā, 88. Gada, nu, tur vai augusts, septembris, ten īsti numuros, redaktors tur bija Jānis Rukšāns. Nu, viņš iespieda man to rakstu. Nu, tur ir jau izteikta tā ideja, uz kurienu mums vajag iet. Un visu laiku esmu propagandējis to ideju, ka kooperācija un vēlreiz kooperācija. Tas, ka mēs savstarpēji te nevaram kooperēties, ka uz pieciem latviešiem jānodibina trīs biedrības, nu, es nezinu, ar ko tas saskan. Tas varbūt saskan ar Ditas kundzes teikto te par to. Tā krustošanās kaut kur pārāk atšķirīga. Ja? Pārāk atšķirīga krustošanās, kas noved pie kaut kāda tāda nestabilitātes. Nu, es vienkārši to salīdzinu ar gurķiem. Man dēls audzē gurķus, un viņš sēja katru gadu tikai pirmā krustojuma. Pirmo. Un nekad kaut kādu otro vai, teiksim, no krustojuma paņem sēklu. Un nekad. Un ko tam mēs domājam? Tā ir daba. Gurķis, tā ir daba. Mēs arī esam daba. Tātad, ja notiks tāda tā krustošana, ja notiek, kā saka, iekšēji tās sugas robežās, jā, protams, nepār, varbūt ne tie labākie piemēri, ka tā tūradniecīgā krustošanā, bet ja viņa ir tālriedniecīga, acīm redzot, ka viņa nepavājina tur to sugu, kad viņa, kā saka, nostiprinās, viņai stabilitāte, gēnos, tas acīm redzot, evolūcijas ceļā tiek ieprogrammēts. Un kā tik sāksies krustošana, tā nākošās paaudzēs notiks dažādi brīnumi. Un tam mēs nebrīniesimies, ka no nākošajām paaudzēm ir cilvēki, kuri nesaprot. Teiksim, ja es jums stāstu tēvzeme, ka viņu vajag mīlēt, ka viņu vajag kopt, viņu vajag sargāt, viņš klausās, viņš mani nesaprot, ko tas nozīmē. Man tā lieta ir pašsaprotama, bet viņam nesaprotama. Tā kā tā bija pirmskara Latvija, tur mums, kā saknes nocirta saknes zemkopībai. 49. Gadā piespieda deportācijas, izveda galvenokārt tieši turīgos un gudros zemniekus. Visi iesaistījās kolhozos. Nu, sākumā jau tas bija, varētu teikt, kaut kāds līdzīgi dzimtbūšanas statusam kolhozniekam. Tas jau nebija brīvs zemnieks. Nu, līdz ar to viss tas, kas 20 gados bija jau ieaudzinās jaunajā paaudzē, darba tīkums, atbildība par darbu, tēvzemes mīlestību. Un to visu 50 okupācijas gadi viņi slaucīja un izslaucīja. Nu, mēs pienācām pie atmodas laimīgas sakritības dēļ, kad tā sistēma, padomju sistēma, viņa nebija ekonomiski dzīvot spējīga. Nu, izmantojam to brīdi. Un mums bija apziņa vēl, latviešiem vēl bija apziņa, ka mums jāiestājās par neatkarību Latvijas. Un tā visa mums atnāca līdzi cauri okupācijas gadiem. Ar to mums atnesa kas? Pirmskara Latvijas 20 gadi.
Kārlis Ulmanis, pēc tam leģionāri, nacionālie partizāni, mūsu disidenti, viss tas kopā, kaut kur tautā viss tas gāja, teiksim, čeka, visam sekoja, skatījās un tā tālāk, bet zemapziņā un arī kaut kādā vienā daļā arī apziņā, jo bija jau vecās literatūras, ko mēs lasījām un mēs zinājām, bijām lietas kursā par to, kā mēs, kas mēs bijām, kā mēs dzīvojām un kas mēs esam. Bet ja mēs tagad pievērsties, jā, nu, ja šitā, taisa, nu, ko mums tagad darīt? Jā, mums nu, tagad es nobeigšu ar to, ka mēs pienācam tagad pie neatkarības. Mēs uzreiz pārņēmām modeli industriālai saimniecībai. Tāpēc, ka tas saskanēja ar biznesa modeli. Biznes ir, kā saka, par katru cenu. Jo lielāka platība, jo lielāka peļņas masa un tā tālāk. Jo mazāk cilvēku, jo lielāka peļņas masa. Tas aizgāja tanī virzienā. Teiksim, mans piedāvājums bija pamazām atzimt zemnieku saimniecībām, lielsaimniecību dzīlēs. Tā lielsaimniecība ir tā māte, un viņas dzīlēs dzimst tie zemnieki pakāpeniski, ar prātu, vadīti. Teiksim, ne visi uzreiz paņem zemi. To visu valstiski var regulēt, lai nebūtu tur kaut kāda šturmēšana vai ne, un visi uzreiz. A mums pasludināja ko? Mežonīgo kapitalismu, tas es nezinu. Man viņš pat atmiņā palika gandrīz vai oficiāli pasludināta programma, vai ne? Mežonīgais kapitalismus un grābt katrs, ko var. Un tad parādīsies, vai ne, kurš ir stiprāks. Nu, teiksim, es to esmu pievedis kā kādu modeli. Tas ir Ivars Brīvars ekonomists, tagad viņš Saeimā atrodās, pašlaik viņš deputācija. Jā, nu, vārdsakot, tur tiek runāts tagad par tiem modeļiem, kādu modeli tam mums īsti vajag. Nu, tur viņš piemin divus modeļus. Nu, viens modelis ir kovboja ekonomikas modelis ekonomikā, un otrs ir stacionārās ekonomikas modelis. Nu, kovboja ekonomikas modelis ir tāds. Tas ir nācis no prērijas nosaukuma, jo kovboja jau bija prērija Amerikā. Jo līdz pagājušā gadsimtiņa vidum, prērija vēl bija visu skatījumā bezgalīga. Ja tu prērijā esi piecūkojis kādu teritoriju, un tur tev vairs neveicās, prērija ir bezgalīga, ej tālāk, tiem vēl un ņem. Bet pagājušā gadsimtiņa vidū nonāca pie prērijas robežas. Izrādās, ka prērija nav bezgalīga. Un ko nu darīt? Kādā veidā tagad to biznesu palielināt? Kur? Nu, tad otrs modelis ir stacionārās ekonomikas modelis, ka katra saimniecība ražo tik, cik vajadzīgs, lai viņa varētu izdzīvot. Izdzīvot, normāli izdzīvot, un viss tas, kas, ko var ražot pa virsu, tas tiek realizēts, tur teiksim, kā eksports. Bet manā skatījumā tam eksportam vajadzētu būt realizētam nevis tā, kā mēs tagad realizējam, kur tur brauc, vai tas ir Krievijā, vai kur, nezinu, kādi valstiski līgumi tur ir vai nav, tas es nezinu, katrs tikai grūš, tur tikai pēc tam es redzu, ka ir krīze un ka ir bedre, ka ir bezdarbs un tam līdzīga. Ar līgumiem vajag būt. Ja mēs vedam, piemēram, uz Eiropas Savienību, uz Vāciju, teiksim, ja pareizāk sakot, Vācijai no mums neko nevajag. Viņiem viss ir saražots, viņi 50 gadus pēc sagrautās Vācijas, viņi normālā sistēmā uzcēla valsti skaistu. Skaistu, modernu, ražīgu valsti. Viņiem neko no mums nevajag. Ne viņiem graudus, ne pienu, ne maizi. Viņiem viss pašiem ir. Bet viņiem ir ļoti labas mašīnas. Viņi piedāvā mums mašīnas. Un mēs labprāt viņas pērkam. Nu, lūk, tad man projekts ir tāds. Uz līguma pamata. Parēķināsim, kā tas ir savstarpēji izdevīgi valstīm. Cik tad mēs varēsim par kādu tur cenu vai kā realizēt graudus, ja mēs pērkam viņu kombainus. Vai viņu ārklus vai kaut ko. Viņi tur ražo ārklus labus un tā. Nu, mēs tipo barterā? Kā barterī?
Nu, neteiksim, ka tas ir barters, bet es nopērku par noteiktu cenu viņu kombainus, traktorus, arklus, un viņi par noteiktu cenu nopērk manu labību, pienu un vēl kaut ko pretī. Es taču graudus pļauju ar viņu kombainiem, jo pretējā gadījumā, ko es darīšu? Stimulēšu visiem spēkiem, lai mēs paši ražotu kombainus, lai mums viņu kombaini nav vajadzīga. Bet ja viņi kombainus piedāvā, viņi labi, mēs atzīstam kvalitatīvi, tad priekšos tādā veidā. Tas ir nu, kaut kas līdzīgs barteram, jā? Tad ir virzienā. Bet neviens nenogrimst un neviens neražo bez jēgas. Es piemēram, pat nestādos priekšā, kā tad tālāk tagad ies pasaule? Uz kurieni to produkciju mēs vedīsim? Ķīna. 1,3 miljardi iedzīvotāju. Varbūt tās mēs tomēr pamēģināsim tagad praktiski padomāt. Jo tīri praktiski. Mums ir šie jaunie cilvēki. Jā, nu, tagad darīt, jā. Nu, jā? Tagad situācija. Es tagad pateikšu kā. Nu, var sakot, situācija ir tāda, ka zeme neviens nezina valdībā, cik mums ir pārdots nepilsoņiem. Nu, tas ir cilvēkiem, personām bez Latvijas pilsonības. Ko nozīmē, ja viņam nav Latvijas pilsonības? Viņam nav atbildības. Pilsoniskās atbildība. Pilsoniskā atbildība tā ir nu, atbildība pa šo valsti, pa zemi, par visu, kas te notiek. Viņi ir bezatbildīgi. Izpārdots ir cik? Robežās no 10 līdz 54%. Tādi skaitļi ir pieminēti. 10, 54. Nu, iespējams jau vēl vairāk. Neviens neko nezina. Un valsts uzstādījuma nav arī to zināt. Tirgo tikai nost. Tiek realizēts mans tas ekonomiskais modelis, ko viegli saprast kā lauksaimniekam. Globālās cūkopības modelis. Jo, kāds viņš ir? Pasaule tā ir viena liela sile. Un tanī silē ir absolūti visas vajadzības, kas ir vajadzīgas mūsu izdzīvošanai un attīstībai. Un katrs pēc savām spējām, pēc sava spēka svara, var ņemt, cik grib. Visi vienlīdzīgi. Ja? Visi vienlīdzīgi. Lielais kuilis ir vienlīdzīgs ar mazo tikko dzimušo sivēnu pie tās sivēs. Ejiet un ņemiet. Ja. Un rezultāts ir tas, kas mums šodien ir. Tagad es gribēju pastāstīt vēl, kā jūs te skatījāties, jo jautājums mums ir par to, ko tad darīt, ja? Un jūs šajā jūsu darbā, ko jūs izsūtījāt taktikai, jūs uzlikāt uzdevumus saimas deputātiem un valsts vadītājiem. Un pirmais bija noskaidrot faktisko situāciju laukos, ja? Jā, protams. Otrais ir jāmaina agrārā ekonomiskā ideoloģija. Orientējoties tieši no lauksaimniecības kā biznesa uz lauksaimniecību kā saimniekošanu un dzīvesveidu. Nu, tā es varbūt te uzreiz piebildīšu pie šitā te paša saimniekoša. Teiksim, tas, kas mums šodien modelis, tas ir biznesa modelis, tas ir kovboj ekonomikas modelis, vai ne? Nu, lielās cūkopības modelis. Tas ir katrs grāb, cik vien var. Tas ir tas modelis un tas... Otrais modelis, tas ir stacionārās ekonomikas modelis, kas mums ir jāievieš. Nu jā. Teiksim, var to sākt, tas ir saimniekošana kā dzīvesveids. Kas tas ir? Tas jau nenozīmē, ka pie upes tur vaļoties, makšķerēt un kājas šūpot ūdenī, tur skalot dzīvesveids. Dzīvesveids ir ražot, atbildēt par šo zēnu, uz kuras ražo, atbildēt par to, ka lai būtu pēcnācēji man, kas tālāk turpinātu to zemi kopt. Un beigās, ja es esmu valsts cilvēks, valsts pilsonis, man ir sava valsts, es esmu atbildījis, ka lai būtu arī cilvēki no manis nāktu, kuri strādātu valstī. Valstī. Tā kā tas būtu modelis, kā saka, dzīvesveids. A tagad ir modelis biznes. Un biznes, piemēram, tikai vienu piemēru pievedīšu, Nu, es te vienmēr minēju, tur Tandukri lejušu pierobežā ir saimniecība īram pieder. Tur es skatījos, ka viena darba vieta tiek nodrošināta nu, visu gadu uz 250 hektāriem.
Nu, tad es pareiķināju, ka tur visā Latvijā te nemaz 1000 saimniecības nebūs. Un tanī saimniecībā 17 darbaspējīgi nodarbinātie. Nu, tad sarēķiniet, cik te mums te iznāk. Pārējie visi lieki un nevajadzīgi. Mēs ceļam, teiksim, pilsētās eņģeļu mājas. A mans priekšlikums ir viens. Pie brūkošajiem centriem tur vēl ir saglabātas ēkas un viss kaut kas. Vai ne? Bet jūs strādāt jau nevajag strādāšanas pēc. Nevajag jau visus nodarbināt, lai visi būtu strādnieki. Nē, ja? Es netaisu pat... Bet tur jau ir sarežģītāk jā, es problēma, pateikšu, ka tā saimniekošana ļoti neekoloģiski. Tā ideja ir tāda, ka mēs piedāvājam jaunajiem cilvēkiem 345 tur, ārzemēs, 100 tūkstoši bezdarbnieku te, 50 tūkstoši jaunieši, kas nemācās un nekur nestrādā, kopā gan drīz pusmiljons. Nu, no tā pusmiljona, ja 10% būtu, ja viņus uzrunātu, jaunos cilvēkus, ar šito te piedāvājumu. Protams, cilvēkus, kuriem var būt ģimenes, kuriem jau bērni varbūt ir, tie var būt arī drusku vecāki, kas ienāk. Un tiem, kam nav, tiem nu, jāienāk jaunākiem, lai tie bērni varētu būt. Un, teiksim, tas diapazons, nu, viena līdz pieciem. Teiksim, ja valsts, piemēram, ja trīs bērnus izaudzina, valsts nosaka no tā projektētajiem izdevumiem pusi. Ja izaudzē četrus bērnus, 75, ja izaudzēs, 5 100% nosaka. Nu, teiksim, kā Kadāfī darīja savā zemē. Nē, nu, teiksim, sievietei par katru izaudzināto bērnu 6 gadus darba stāžā ar vidējo izpeļņu valstī. Ja 5 bērni, 30 gadi darba stāžs ar vidējo izpeļņu valstī. Pēc tam sieviete var iet arī strādāt par ministru un vēl kaut kur un tā tālāk un tā tālāk. Tātad vēl paliek laiks, ja bērni dzims ātrāk, viņi ātrāk tiks arī sabiedriskajā dzīvē. Tā ka viņi būs ar lielu pieredzi. Un Kārlis Balodis jau arī savā ekonomiskajā analīzē piemin. Nākotnes valstī. Jā, viņš jau min, ka vairāk pa dažiem gadiem cilvēkiem nav jāstrādā, tāpēc, kad ir tik milzīga ražība nu, un darba augļi ir... Redziet, un tagad tas ciemats, es rēķinu tā, ka 50 kāpēc vajag. Tas mazākais varētu būt 50 līdz 100, nu, apmēram 400 pagastu, tā, drusku uz leju nopaļojot. 400 pagastu reiz 50, tas būtu 20 tūkstoši. Un tad tie 10 tūkstoši bija domāts, kā saka, pa tiem 30 hektāriem. Kas tie bija domāti? Mums taču daudz viensētu vēl tagad. Pustukšas pensionāri veci, kuri nedzīvos mūžīgi. Nedzīvos. Teiksim, valsts politikai vajadzētu būt tādai, kad apzināt visas šīs viensētas, noskaidrot, kas tur par lietu. Varbūt, ka tie vecie cilvēki labprāt pieņemtu jaunu ģimenīti, vīrs, sieva, kas nāktu, dzimtu bērnu. Viņi redzētu, ka nākotni arī tai vecajai kundzei vai vecajam kungam. Nu, teiksim, bet to vajag runāt ar cilvēkiem. Ne jau, ka, piemēram, tur es tur kaut ko pačabināšu vai ne, tad notiks. Tam jānāk no valsts puses, uzdevumam, pagastiem, jā, un pirmkārt jānāk ir no sirds, no šejienes. Jūs redziet, par pirmskaru Latviju saka Ulmaņa zelta laika, kāpēc? Viņa nāca Ulmanim no sirds, saprotiet? No sirds nāca, viņš visus spēkus rada, viņš varbūt nepareizi paņēma padzina Saeimu, tas nebija demokrātiski. Viņš, kā saka, ieņēma valsts prezidenta amatu, tas arī nebija demokrātiski. Bet gala rezultātā viņš kļuva par valsts prezidentu. Kļuva par valsts prezidentu, un šodien es arī gribētu, nu, neteiksim, tādā ceļā ieceltu, bet likumīgā ceļā ieceltu tautas prezidentu. Nevis valsts, bet tautas. Nu jā, jūs par to tagad tikko esat nopublicējis šo vēstuli taisni Vējonim, ja? Raimonda Vējonim ir tikko adresēta vēstule, un tas, kas man tur ļoti patika, arī ir tas, kad šeit ir arī, jūs esat pastāstījis cilvēkiem par savu
kontaktu ar zemkopības ministriju, ja? Un viņu atbildes. Un jūs esat lūdzis no zemkopības ministrijas 100 tūkstoši apmēram hektāru zemes priekš šiem projektiem. Jā, nu, es varbūt arī paskaidroju. Un mums tieši ir tas projekts arī no Latviešu biedrības, ja, ka mums būs 110 hektāru zemes no katras pašvaldības pa tūkstotiem. Ja. Un tāpēc mums vajadzētu te kopā šos projektus salikt. Ja. Un tad kā tad tur ir tas, tā metode? Tā tad ir cilvēki, kas ir drosmīgāki un spēcīgāki, tie ņem tos 30 hektārus un veidot tur savus ģimenes. Un tajos 30 hektāros varētu pieņemt arī šos brīvzemniekus no ciematiem. Ja? Viņi varētu nākt strādāt pie 30 hektārniekiem. Vai kā Nē, nu, tas brīvzemnieks, tiem brīvzemniekiem, es tā domāju, ka tiem varētu iedalīt pie pagastu centriem, tur, kur jau apbūvi ir. Ja? Nevis eņģeļu mājas būvēt pilsētās, bet eņģeļu ielas, tas ir eņģeļu ielas nevis pilsētās, bet eņģeļu ielas pagastā. Un tur tā iela viņa būs, ja te, piemēram 5 hektāri, tad tā māja nebūs tepat klāt. Tā kā, ja mierīgi tā runās, tad nemaz tā otrā mājā nevarēs dzirdēt, ko tur runā, vai ne? Tā kā attālums būs, kā saka, sava valsts. Nu, tas ir tas diapazons, varbūt, ka viņš varbūt no 5 līdz 10 hektāri, varbūt. Mežu vajag piešķirt. Nu, man tur ir teikt 2 hektāri, varbūt 3 hektāri vajadzētu, ja būtu 10 hektāri izmantojumā zeme, 3 hektāri būtu meža. Tas jautājums ir diskutējums, viss argumentējums, pierādams ar skaitļiem. Un beigu beigās jāpierāda ar skaitļiem, kā tas cilvēks izdzīvos. Ar to, ka viņš var izdzīvot, man pieredze dzīves rāda, ka viņš var. 40 gadus es izdzīvoju ar pushektāru. Protams, piepļāvu kaut kur nenopļauto to gar malām, ar pushektāru gluži es netiku cauri. Bet tas bija tas pamats. Bet ja man šodien būtu 5 hektāri, toreiz bija, es būtu miljonārs bijis. Tā kā tas viss ir atrisināms, bet tas ir pirmā kārtā, es saprotu, ka Saeimā vajag organizēt. Nu, nezinu, varbūt, ka tas ir pie valsts prezidenta. Teiksim, man te rosinājums, ka pie valsts prezidenta varētu būt, jā? Kāpēc ne? Teiksim, komisiju, kura nodarbojās tieši ar lauku apdzīvotības un demogrāfijas jautājumiem. Un, protams, pieaicina cilvēkus, kas ir pieredzējuši, kas zina, kas tie demogrāfiskie procesi ir, kāda tā lauksaimniecība ir, kāda bija, kāda viņi, kādi tie trūkumi. Mums ir cilvēki, kas tur var par to runāt. Teiksim, es no savas puses arī kaut ko varu pateikt. Es nevaru regulāri tur strādāt, bet pateikt savu viedokli. Bet mums ir daudz jaunu cilvēku, kas ar saprot to lietu. Teiksim, manus šādu aicinājumu uz to rakstu atsaucās jauna kundze, 3 bērnu, kā saka mamma, ģimenīte no Kuldīgas, ja? Un viņa ļoti pozitīvi par to ierosinājumu atsaucās. Nu, es viņai teicu, jūs sameklējiet man 50 tādus pašus, kā jūs esiet, tad mēs varēsim vēlreiz klauvēt tur pie Saeimas, pie ministru prezidenta, valsts prezidenta durvīm. Nu, līdz šim brīdim es vēl neesmu sagaidījis tādu sarakstu ar 50. Tā kā man priekšlikums ir... 50 arī nevajag. Nē, nocīm redzot, tas arī nav vajadzīgs. Nu, es tā pateicu, nav viņu. Un droši vien nu, citi apsar. Tomēr cilvēkiem nav tādas cerības, viņi nevar uzrasties. Lai kaut kas notiktu valstī, vajag būt vispirms vienai personībai, kura uz to aicina, kura saprot, ka tas ir vajadzīgs. Un tāda personība es pirmkārt saskatu šodien valsts prezidentā. No turienes varētu nākt. Kur to komisiju dibina, tur prezidents varētu pateikt. Vai tas būtu pie Saeimas, vai pie ministru kabineta, vai kur. Un tad tā komisija, lai nodarbojas, un tā, lai viņi tādu vecu muļķi kā mani, paaicina. Nu, teiksim, nu, znots man aizvedīs, es par Rīgu negribu braukt. Es varu braukt, bet
Nu, znots mani aizvedīs. Es aizbraukšu. Noteikti, vai ne? Te jūs rakstat tajā vēstulē, kad Zemkopības ministrijas parlamentārā sekretāra Lucāva atbild jums, kad jautājumā par zemes piešķiršanu mūžīgā lietošanā informē. Latvijā valsts nevar piešķirt pilsoņiem 100 tūkstošu hektāru lauksaimniecībā izmantojamo zemi, jo saskaņā ar valsts zemes dienesta datiem valstī pieder tikai 6,5 tūkstoši hektāru līdz, tas ir lauksaimnieciski izmantojamā zeme, jā. Bet pašvaldībām tikai drusku vairāk 8 tūkstoši hektāru. Jā. Kas tā par lietu? Kāpēc viņi ir tik trūcīgi? Nē, lieta jau ir vienkārša. Nu, tāpēc, kad valsts vadībā saimnieku nebija. Palaida visu lietu vaļā un pērk. Kam nauda ir, tas pērk. Jā. Nu, jā. Un viņi izpirka. Ārzemnieki nopirka lielas platības, kas ir vismaz 100 tūkstošu hektāru rēķināmas, vai ne? Teiksim, mūsu pašu vietējie spekulanti tur izpirka tagad vēl kaut kādi 200-300 tūkstoši, kas skaitās. Īpašnieki tur it kā ir, bet kas ir neapkopta, neiekultivēta zeme ar krūmiem, tur aizaug. Nesaimnieki. Nu jā, nu tāpat kā viņi viņu izpirka, tā viņu var atpirkt. Tā, tas nozīmē tā, jābūt. Lēmums, jā, redziet, nē, nu mans doma tāda, viņš saka, zemes vairāk nav. Zeme ir. Mums ir arī likumi, ka valsts vitāli svarīgos gadījumos var, kā saka, arī nacionalizēt to gabalu. Jā, un par nu, kaut kādu adekvātu cenu, jā, nevis par kaut kādu tirgus cenu, bet par adekvātu, kāda būtu adekvāta cena, piemēram, tas, kas nopirka par kaut kādiem zem 100 latiem pa hektāru. Kāda adekvāta cena? Nu, piedāvāsim viņam 110 latu reizināt ar eiro. Ja? Un par to cenu mēs atpirksim un valsts zemes fondā iekšā. Un, nu, ja? Un zeme ir rokā. Nu, ja? Kā? Var sakot, tas uzdevums jārisina valstī, tas ir tai tiem cilvēkiem, kuri bija atbildīgi par to, ka lai to valsti neizsaimniekotu. Ja. Lai viņi tagad atbild. Nu, ja tagad viņu vairs nav, daudzi no viņiem, kā saka, nav. Dažiem no viņiem tur, kā saka, meklē korupcijas apkarošanas birojas kaut ko tur, vai ne? Nu tā, vēl nav atradis, tāpēc, ka slikti meklē. Bet nu tā. Bet nu jums tā atbilde tomēr nāk tāda, nu, galīgi impotenta, vai ne? Nu, viņi galīgi nav gatavi neko piedāvāt jauniem cilvēkiem un Latvijas pilsoņiem, ja? Zemes reforma. Nē, nu, atbilde ir tāda, ka neko nepiedāvā. Nu, taču viņi nemaz negrib dzirdēt. Jā. Nu, teiksim, nu, tad mani viņi varbūt, ja man ir 85 pāri, tad jūs saprotiet. Nu, laiks dzīvot, laiks mirt, vai ne? Tā varētu runāt. Bet, nu, tad, jā, bet mums teiksim, jau, nu, jā, teiksim. Bet tad jau viņi mums ir devuši zaļo gaismu kļūt rīcībspējīgiem pašiem. Jā, nu, ja nu, jau viņi ir tādi jā. Nevarīši nu. Un neko nevar, tad tāpēc mēs arī esam iesnieguši jā, to rīkojumu, jā, ka pamatiedzīvotāji lēm paši. Un tagad mēs tagad paši lēmjam, ka mums tās zemes pienākas un mēs viņas tagad ņemam atpakaļ. Jā. Un ka viņiem ir jānodrošina samaksa par 1000 hektāriem katrā novadā, ka tie viņiem ir jāatpērk priekš jā. Mums, un mēs tad lēmsim pēc mūsu senču tikumiem, un šīs visas ģimenes no ārzemēm varēs reemigrēt. Jā. Un mēs uztaisīsim lielu konkursu. Kādi tie cilvēki drīkst būt? Tas nezomēja, ka tur drīkst katrs būt. Tad, teiksim, nu, mana tā vīzija tāda, ka pirmkārt tie ir jauni cilvēki. Jauni. Teiksim, tie, kas nav aprecējušies, lai reģistrējās oficiāli, tas ir man paredzēts. Nevis, kā saka, draugs un draudzene kaut kur tur dzīvo, bet oficiāli reģistrējās, nu, lai nebūtu pēc tam tur visādas kaut kādas. Nu, vēl var sakot, tādi cilvēki, ja viņiem jau ir viens bērniņš, brīnišķīgi, ja viņiem ir trīs bērniņi, vēl skaistāk, piedzims vēl trīs, būs seši, viņiem tur visu noseks, vai ne? Skaisti. Nu, teiksim, tur jau ir paredzēts man, kas nu, varētu jau, būt vēl tur. Jau vajag tomēr arī milzīgi atbalstu šiem jauniešiem dot, jo taču, lai, ja tev
bērni kuplī, tad tur ir vajadzīga arī auklēšana un audzināšana. Nē, nu, tanī piedāvājumā, tanī tā, lai atpakaļ ceļā tur viss ir, tanī vīzijā. Tagad es viņu savilku, nu te viņš ir garāks, tur komentēts un argumentēts, bet man tagad viņš īsāks ir vīzijas formā. Tas ir aizsūtīts ar visiem prezidentiem, Saima ir aizsūtīts. Un... Nu, man ļoti patika, ka jūs ieteikumā ir arī vairākas paaudzes. Tur ir trīs paaudzes paredzētas, ka dzīvo kopā. Ja? Tā kā vecvecāki var arī palīdzēt ar bērniņiem. Un... Nu, kāpēc brīnišķīgi? Piemēram, es esmu viena paaudze, kas tagad dzīvo. Dēls saimnieksi, tā ir viņas paaudze. Nu, trešā paaudze, tie ir mani mazbērni, tie tagad tikko vēl citi studē. Nu, citi ir izstudējuši, vai ne? Kur viņi aizies un kas ir, bet, nu, es ceru, ka kāds atnāks un strādās tanī saimniecībā. Bet, nu, tā, un tas pats notiks ar šitiem brīvzemniekiem, kur būs, teiksim, 50 sētas uzceltas vai 100 sētas. Tie cilvēki taču, viņi turpinās izglītoties, valsts tāpat jau nāks pretī par izglīt, ka vai tā ir tava mācības, izglītības, kaut kāda palīdzība. Nu, neviens šodien... Nepaliks, ja viņam tikai galva strādā. To zemi viņš varēs izmantot, ja viņš neko uzreiz nevar. Galds, lai būtu pilns, paņem govi, galds te uzreiz būs pilns, nobarosi divas cūkas, vēl paralēli vai trīs. Vistas barosi, būsi pāēdis. Tā, ka tas tev nokārtots, ēst tev nevajag, jumts virs galvas tev ir, malku tev mežā valsts iedeva 2-3 hektāri meža. Tur malku tu arī vari dabūt. Kārtībā. Tu vari mācīties, tu vari būt studēt, tu izstudēsi par kaut ko un pēkšņi tur meklē kaut kur. Nu, ja es dzīvoju pie burtniekiem, tātad Valmierā tur meklē kaut kādu speciālistu. Teiksim, man mazdēls būvinženieris. Ja viņš atnāks, es tā ceru, ka viņš atnāks uz to saimniecību, vai ne? Nu, ja viņš tur atnāk, būvinženieris vajag Valmierā. Nu, tad brauc 18 kilometru pa labu ceļu. Klausaties, kāda problēma? Nu, taču tur nav nekādu problēmu. Bet pēkšņi tur būvinženieri viņiem vairs nevajag. Bezdarbnieks paliek. Nu, paldies! Atgriežos savos 5 hektāros. Nu, viņam gan ir 100 hektāri. Viņam ir lielāka tā saimniecība. Bet atgriežos šeit un strādāju. Bet, nu, viņam ir tā saimniecība tik liela, ka manā rēķinā viņam... Kā būvinženierim pietiks darba, tanī saimniecībā ieguldīt savu prātu. Lai strādā ar kompjūteriem, lai baro gurķus pirmo krustojumu. Hibrīdus pirmo krustojumu tikai. Nu ja. O tā. Un tas ir tāda tā aina. Tas nozīmē, ka tie cilvēki, tas, tie 50-60, nu, projektā ir paredzēts arī tas rosinājums. Ka domāt par pārstrādes uzņēmumu kaut kur tur celt. Tas varētu būt pie tā pagasta centra kaut kur izdevīga, vai tā būtu koku pārstrāde līdz gatavām mēbelēm. Vai tā būtu rotaļu lietu gatavošana priekš kādiem sliņķiem citur kaut kur, vai ne? Nu, vienvārds sakot, iespēja daudz. Beigu beigās, humusu vajag ražot, ja? Ja tur Eiropai vajag Vācijā, humusu vajag. Ražosim humusu. 50-100 šeit ražotāji blakus pagastā, vēl 100, tur 1000, klausaties, mēs varam piegāst Eiropu ar humusu, laipni lūdzam, teiksim, nepatīk tev tas, tu gribi kaut kur garīgu darbu, gleznotājs esi vai ko, nu, tu aizēj tur uz Mākslas akadēmiju, nu labi, nu mājas tev palik šeit, tā ir tavas saknes. Tā būs dzimtā līgzda taviem bērniem, ka viņi aizlidos kaut vai uz Antarktīdu, tur tos pingvīnus tur skatīties. Bet šeit viņi atgriezīsies savā dzimtajā līgzdā un viņi jutīsies kā mājās. Nu, tas ir tā, kā Imans Ziedonis viņš rakstīja. Viņš saka, jūs neticiet, ka stipri bērni augstai sētā, kurā ozols netiks stādīts. Tie izaugs tādi, neredzēs, kur rūs, streps to, ko dot, un čāpos tik, kur rādīs. Jā. Un šodien mēs arī audzinam. Skola tādus bērnus Jā. Arī audzinam. Šodien mēs audzinam, kā saka, algoķus. Čāpos mēs pat nerādam viņam. Viņam pašam jāatot,
uztaisi viņu un kur? Ir izskoloti, kā apkarot paši savu tautu, un inkvizīcija veids paši tautieši. Tagad mēs gribam kā? Mēs atrisinām, lauksaimniecību atrisināsim. Nu, palielināt zemes platību, biznesu. Kā var dabūt lielāku summu naudas? Nopērku lielu kombainu. Tagad es pļauju ar viņu, skatos, ka man zemes pamaz, a kombains dārgs, man lieli kredīti ir. Ko darīt? Man vajag zemi. Zemi, nu, pirmie gadi bija forši. Pirka no tiem tie tur lēti pārdeva, nu tie, kas pa 50 gadiem bija, kā sak,